Nu, atgriezīsimies pie saules šodien. Te uz jumta stāv saules paneļi, es nezinu, cik kilovati, man liekas 8. Nu, tā arī kaut kur sanāk, labi paneļi ražos, tomēram 60, 70, 80% no tā, cik viņam vati virsū ir. Tad te ir kaut kādi lietoti, jauni paneļi virsū, varbūt 7 kilovati kopā, es nezinu. Tad viņš ražo tagad saulēnā laikā 4 kilovatus. Tas ir šī mirklī. Šodien ir uztaisīti 18 kilovati. Tagad ir pulkstens. Es nezinu, cik pulkstens nav telefonā pasies. Man liekas, tikai kaut kur ap 3 ir. Kopā, nu, pa nedēļu, nē. Vakarši mēs kādu dienu paneļus tikai bišķi klāt pieliekam. To var īsti arī nestīties. Viena paneļa sistēma ražo 1,4 kW, otra paneļa sistēma 2,7. Tas nozīmē, ka mums virs 4 kW tagad vajadzētu būt. Nu jā, 4 kroču. Jā, un man liekas, tas ir ļoti labs tāds pa brīvu elektrību vienkārši. Par neku, nu, negluži tā kā pa brīvu, bet nu, tu ne no kurienes elektrību iegūsti uz kaut kādiem 20-25 gadiem atkarībā, vai kaut kas nesalūzīs tehnikā vai kā. Kā jā, es domāju, ļoti vērtīgi un noderīgi.